divas, tas iznāk. Nu, tā ir bijušas vienkārši. Es nevaru saskaidrot. Vārds sakot. Bet mēnesī, cik tas pagaid. Iznāk? Pagaid, kalendārā tātad, cik tagad ir brīvdiena? Uz šobrīd valsts kalendārā, ko mums valstisms kā sociālā iekārta, mēs dzīvojam valstisma sociālā iekārtā, ja? Un pār mums valda valstisma reliģija. Tā nav valstisma reliģijas, kā saka, lozungs, ne karoks, ja tas ir atribūts, mūsu karoks. Jā, tas ir mūsu jaunās ēras. Jā, bet valstisma apstākļos valsts mums ir dāvinājusi vidēji 12 svētku dienas, ja brīvdienas, ja. Ko nozīmē 12, es saku, vidēji, ja, jo, piemēram, ja, teiksim, 4. Maijs un 18. Novembris iekrīt svētdienā, ja, tad viņš ir tiek pārlikts. Pārējās svētku dienas, kas saucamās sarkanās brīvdienas, ja, teiksim, kalendāra atzīmētas, tās netiek pārliktas. Nu, vidēji mums sanāk kaut kur 12 svētku dienas gadā. Bet senāk, tad, kad mēs vēl nebijām okupēti, un tad, kad mēs bijām brīva tauta un dzīvojām brīvā zemē, un bija riktīgas brīvdienas. Tad jo? Mums bija patiesas brīvdienas, un mums bija 52 brīvdienas. 52, tas ir skaitlis, kas nāk no vēstures, ja, un mums ir patreiz grūti pārēķināt un saskaitīt, teiksim, tās visas dienas, ja, bet mēs no vēstures zinām, kad uz šobrīd, kad mums ir bijušas vismaz līdz sākoties dzimbūšanai, dzimbūšanas laikiem, mums ir bijušas 52 brīvdienas. Kad mēs svinējām no tām, protams, bija astoņas svētas reizes, kuras mēs visi zinām, bet bez svētēm mums bija arī vēl citas brīvdienas, neskaitot sestdienas, teiksim, sestdienas otro pusi un svētdienu, kas... Nu, dažādas piemiņas dienas, pieņemsim, ja? Tās bija piemiņas dienas, tās bija dažādas svinamās dienas, kuras kopā. Patreiz mēs esam ielikti verdzības gultā, un mēs esam pārvērst par vergu tautu, ja? Un mums tāpēc valstisma apstākļos lieta šīs mūsu brīvdienas, un mūsu brīvdienās mums nav izejumās dienas. Šodien, piemēram, ir 21. jūnijas, šā ir Jāņa diena, tā ir viena no mūsu dižākajiem svētēm, ja? Otra nav diena. Nav brīvdiena šodien. Jo, iekrīt otra diena. Jo ir valstiskā valsts dotā Joana Baptistas, jeb Jāņa Kristītāja diena, kas ir Joana Baptista, kas ir 24. Jūnijas. Ja? Tas ir katoļa baznīca, protams, ielikt tur Jāņa vārdu šī laikā. Jo tad viņš ir dzīvis, un tad viņš ir viņa dzimšanas diena, tā ir viņa atceres diena. Un liek latviešu tautai svinēt Joana Baptista, Jāņa Kristītāja, Viņa svēto dienu, kad īstā Jāņa diena ir šodien. Jānis ir mūsu dievība, viņš ir viens no mūsu avatariem, tāds pats kā Mārtiņš, tāds pats kā Metenis, tāds pats kā Jumis. Un šodien mēs svinam šeit. Dainu kalnā, Jāņa kalnā, Dieva kalnā, mēs svinam Jāņa dienu. Vārds sakot, fanātiķi bez dabas likumu izpratnes ir uzspieduši mums savu greizo izpratni. Nē, nu tā nav mūsu izpratni, tie nav tie... Nē, tie fanātīki ir uzspiedus. Joana Baptista svētki, nav mūsu svētki, šodien ir jā. Mūsu svēti, un mēs šeit visi apkārt to arī svinam. Jebkādos laika apstākļos, arī šajos smagā lietas apstākļos, mēs te esam ieradušies. Obligāti. Mēs šeit būsim divsaziņā un veiksim šo gaismas miltības rituālu, auglības rituālu, lai mūsu tauta būtu diža, auglīga, vesela. Un lai būtu mēs te saimnieki, mūžīgi mūžot, lai top. Man pašam kungam būt, man pašam arājam. Lai top. Lai top. Lai ir tā. Pilns esi. Kur jaunieši karoģi gnešēji? Čau, sveiks. Reku intervēju, neitini. O, jā. Kāda cepura, kā man? Maltars kaut ko cepura. Nē, jo jums čatāks pēc šeienu. Es nezinu, kā es tur salikos. Jo cīkstinās. Protams. Cīkstinās labi, nu salikt mani labi, ne? Kāds labi salikt? Starp citu, kur zemniekiem ir līdzīga galvas saga? Dalīts man inesīt. Iet filmēšana vai tad? Nu jā. Vai es biju bišķiņi tā nopasīt? Tā esi grūzīni, tā ir grūzīni. Nu, bet tu taču esi profesionāls, tu taču redzi, ka te esi sarkans. Augstiem kalniem. Sveiki! O! Ir grūzīni, es esmu sacējis.
Tu jau taisies uz turieni, ja? Nē, nekārši šo 10 minūtes aizstāvāt. Tas jums tad ir notiek? Tas jums tad ir rozā kukumaišiņā. Kā te nav? Šitas arī jā, kā Jāņa karogs. Nu, viņš pelēk balts, viņš tāds ir piezemēts. Viņš ir ritīgs lins. Nē, viņš ir ritīgs lins. Kur ta vēl? Kur ta vēl stingrāku?